Лабрить. Zinu, ko es parasti daru? Nu? Parasti es vienmēr atstāju no vakara lapiņu uz galdi. Motilis ar lieliem burtiem. Es uz durvīm līmēju virsū. Jā. Jā, kad ej ārā no mājas, uz durvīm uzlīmē un tad tu visu atceries. Virtuvē uz letes un tad, kad es eju taisīt tei, tad es vienmēr atceros, ka jāpaņem motilis līdz. Šorīt. Tikai ne šoreiz. Šorīt motilis ledes, ka bija sildās, bet nu nekas. Mēs esam Dzirnezerā kopā ar Alfredu, manu komandas biedru. Foreļu copē, bet šodien mēs esam uz ledes. Tu neesi bijis kādu laiciņu, ja? Gadi seši. es gribēju teikt sākumā, ka mēs mēģināsim gan ar motilu, gan ar dzelžiem, bet izskatās, ka mums šodien varētu būt dzelžu pasākums vairāk. Bet kādu mērķi, kādu uzstādījumu? Es nezinu, man negribas. Man pēdējā reizē ir bijuši tādi aplauzini, ka man gribas vienkārši pamukšķēt foršu. Izskatās, ka būs smuks laiciņš. Balto zīvi ūdeni noķersim ar tārpiņiem maniem. Noteikti. Tā kā meklēsim, gan jau atradīsim. Sliktākajā gadījumā sūtīsim kameru pēc motiļa. Ir neņem? Ko? Nē. Būtu motils, varbūt ņemtu, bet redzi, mums nav. Aiziesim nostrļīt onkuļi. Iedomājam. Varbūt tā ir zīme, necīt, ka nevajag motili. Licenci. Pareizi. Jaunais gads. Publiskajiem un nepubliskajiem ūdeņiem vajag licenci. Jā, pirkt. Pirkt. Mana cope aplikācija vai manacope.lv. Šī ir jaunā gada pirmā epizode, un es visus vēlos apsveikt. Novēlēt laimīgu, veselīgu, trofejām, bagātu jauno gadu, lai jums viss izdodās. Un šis gads ir arī Salmo uzņēmuma 35. Dzimšanas dienas gads, jubilējas gads. Mēs gribam svinēt kopā ar jums. Tāpēc sekojiet līdz mūsu sociālo tīklu kanāliem Facebookā, Instagramā, TikTokā. Noteikti abonējiet arī YouTube kanālu, kaut kur tur apakšā mēs ieliksim podziņu, nospiediet viņu, ja? Sekojiet līdz, būs jauni video par copi, par inventāru, par dažādām lietām. Būs noteikti arī atlaides un konkursiņi saistībā ar dzimšanas dienu, tā kā visiem gribu pateikt paldies tiem, kur šo tik ilgo laiku ir bijuši kopā ar mums, tie, kur būs ar mums, ar Salmo uzņēmumu un tiekamies veikalos tiekamies pie ūdeņiem un skatieties tālāk. Varbūt, ka mēs arī tiekam pie kādas zivs tur šodien. Kas tur bija? Uzsita blitku. Kamēr mēs meklējam un gaidām zivs, šīs ziemas mans atklājums, numur viens. Šitādi maziņi makšķirīti Salmo Diamond Perch Tele 52. Seklos tādos ezeriņos, nu līdz metriem, trījiem, četriem,
man liekas, mega, mega vienkārši ērts aparāts, kur strādāt, lai tev nu... Redzēt? Kruči, zīves arī ir. Un nav spoles. Nav jāčikarējās ar kaut kādu uztīšanu vai noņemšanu. Re, kur ir tāda āķīša. Uzmet virsū. Noņem nost, pieregulē vajadzīgo dziļumu un strādā. Pat par sevi makšķerīti ir ļoti ērti. Ergonomisks tāds rokturītis. Nu, tiešām patīkam rokā. Silta, viegla un arī nenormāli jūtīga. Pat masas asaras ieblēžu tā, ka tāda nu, sajūta, kad ir kaut kas labs apakšā. Tā kā ļoti labs variants sēklējos ezeros iesaku. Un tagad gaidam, kad būs asars. Ceļās pakaļ. Nu, parādās vēl viena līnija. Jā, tā ir ķipa grunts, bet tur var būt arī zivs apakšā. Un tad var labi redzēt, ka tā līnija nāk līdz blitkai. Un te tā kā apakšā nav nekā. Bet ar mormišku strādājot baigi labi. Vispār redzi, kur ir blitka mana ceļās augšā. Un tagad dzīves nestaigā līdz, jo ir tikai viena līnija, jā, tikai blitka. Un tad, kad asars ir apakšā, tad viņš arī uzreiz paceļ galvu. Bija tur pirmī copa arī. Kaut kādu laiciņu jau esam padarbojušies šajā rajonā un interesanti tas, ka cilvēki tiešām daudz uz ledus, bet vidū neviena nav. Visi skrien pa malām, kaut kur tiešām visur pie krastiem. Tas jau iezīmē kaut kādas vadlīnijas. Es domāju, ka viņi zina vairāk kā mēs. Mēs te esam pirmo reizi, lai arī populārs ezers pierīgā. Bet nu, mēs arī kaut kur meklēsim citu rajonu, krāmējam mantas un meklējam aseri. Ne? Tā copa ir. Aktīvi pārvietojamies, urbjam, laižam lejā, raustam nav, meklējam citu. Nu, pacepējām nav, ejam tālāk. Viss slikti punkts LV. Jā, Fredim kā epizodes viesim ļauj izvēlēties virzienu, kur mēs ejam. Kur sals uz to pusi, bet vēl pirms mēs kustamies. Trendīga štēle, šneki bez rokturiem slinkajiem un tiem, kas vēlās taupīt laiku, varbūt vēl tiem, kam patīk aktīvi urbties, ņemties un daudz pārvietoties. Urbmašīna, šneks no Rekstora ar ručku jau nopērkam Salmo veikalos. Gatavs. 15 cm ledus un tur bez piepūles. Tā kā bļājums. Nu, es laikam es iemīlējos. Man patīk. Man arī. Tā kā skatieties. Tiem, kas daudz jautā un re, kur ir opcija tagad arī dabūt tādus. Un mēs ejam citur. Tur. Jā, Ragavs arī starp citu labu štēlu. Tu filmē, jā? Blin, es nezinu, ko es bez šitām Ragavām īstenībā darītu. Urbis, mormiškas, man vēl te kaut kādas bildējamās lietas. Gavs, drons, GoPro kastē. Pusdienu katliņš, īsāk sakot, viss, kas vajadzīgs. Nezinu, baigi labā štēlu. Vienīgais, ko es iesaku nedarīt, ja jūs saurbjot caurumus, tad nevajadzētu viņus vizināt līdzi, tāpēc, ka reāli ehalotu parādi, ka zivs baidās no tās skaņas. Ir īpaši šitādi ledus, ja tur ir sniegs pa virsu, tad vēl tā, bet ja ir... Nav ok. We'll be right back.
Nu, vot, kamēr Fredi tur kaut ko ķer, un es neķeru, man ienāca prātā jums parādīt vienu baigi labo fišku. Auklas krāsa. Es nezinu, vai varēs redzēt kamerā, bet es domāju, ka varēs redzēt. Melna aukla. Viņas arī mormiškām ir un ir sarkanā krāsā, patiesībā tam noteikti var pievērst uzmanību. Baigi labā fiška, kas, nu, kas palīdz tur, kas palīdz īpaši lielos, tādos dziļos, dziļos ezeros saprast, kur tev aukli iet un kur viņi ir izkārtojusies, lai nav jāpinās tik daudz. Nu, tas tā atkāpēja, tā kā man neķerās, tad kaut ko jāparunā. Bet jā, melns, sarkans, nevienmēr vajag to caurspīdīgo un zivis nebaidās. Tas arī to, tas ir pierādījies un nes viens. Tas ir daudz makšķernieku saka, ka krāsaini aukli ir okei. Okay. Redi, zini, ko šogad es nolēmis? Nu? Kas vienmēr brauks topēt, man būs pilns vēders. Sēdīšu pusdienas. Un mums arī pusdienu laiks. Man prieks. Nodzisa. Bet labi, pastāstīsim, pēc tam piedzināsim. Varbūt, ka roč, cilvēkiem parādās interesi par šitādām te lietām. Tas ir slinkajiem tiem, kur negrib. Kaut smaizīts mērēt vai kaut ko tur siltīt ņemt. Vistu cep. Vistu cep, bet tā augstu. Nu, tā, ne visai. Kronas gatavē ēdieni Salmo veiklos. Nu ko, diena ir beigusies, baigi nevar padišoties ar labiem lomiem, tu man apķēri, malacis bļitku bišķi labāk strādāja, daudz asaras mēs nenoķērām, bet es nezinu, man tiešām bija tāds čuvis no rīta, ka vienkārši izbaudīsim foršu dienu. Augsti nebija, paēdām, tā arī bija. Pamēģinājām urbi. Ko vēl, makšķirīts, es tevi izvilku reizi pa 6 gadiem uz ledus. Jā. Man tas ir sasniegums, tev prieks. Man arī sasniegums, jā. Jā, tā kā šis varbūt nebija zivīgākais raidījums, bet es domāju, ka būs informatīvā daļa paskatieties un paldies visiem, kur pierakstīs, piesakos. Fred, ko tu? Un šodien bija viss slikts punkts LV. Teisim. Labs laiks, laba kompānija, bet nu, zivs. Nākošais. Šodien slikti, rīt būs labāk. Jā. Čau, tiekamies ar tām.